Ēnu diena ir pasaulē atpazīstama un atzīta karjeras izglītības programma skolēniem. Mērķis – iepazīstināt skolēnus ar dažādām profesijām, dažādām nozarēm, lai palīdzētu jauniešiem tiešām izvēlēties savu turpmāko karjeras ceļu un atbilstoši sagatavoties arī darba tirgumu. Uz interviju turpmākajās minūtēs mums pievienojas Junior Achievement Latvija vadītājs Jānis Krievēns un arī viņa ēnas – Ričards Bezbailes, Dāvis Raits Vēvers un Līna Siliņa. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Prieks redzēt. Jā, nu, mēs gadu no gada arī Rīta Panorāmā uzņemam ēnas, un šoreiz mums arī ļoti, ļoti kuplis pulks. Tev šoreiz trīs ēnas. Sapsit, kuru gadu jau pēc kārtas notiek ēnu diena? 22. Gads. 22. Gads. Nu, kā tad ir šogad ar to ēnotāju? Cik daudz ierindā un cik tad izzinās kādu no tām tīkamajām sev profesijām? Nu, kopumā šogad jāsaka atkal ir pārspēts rekords. Mums ir 40 tūkstoši ēnas reģistrētas, kuras šogad Latvijā dodas par dažādiem uzņēmumiem. Mums ir 2300 uzņēmumi, kur aktīvi piedalās, un teju 13 tūkstoši vakanšu, kuras ir pieejamas skolēniem, kuras oficiāli reģistrētas portālā. Bet, protams, mēs zinām, ka lauku reģionos šī ēnu diena notiek tiešā saziņā ar uzņēmumu un skolēnu, un tas apiet portālu, tas mums nav statistikā. Līdz ar to mēs zinām, ka tas reālais skaits ir daudz lielāks. Nu, kas tad skolēniem visvairāk interesē? Kuras ir tās profesijas, kuras ir tās nozeres, kur tas pieprasījums ir vislielākais? Vislielākais šogad ir medicīna, konkrēti ārsta profesija. Es atvainojos, programmētājs pagājušā gada. Jā, kā konkrēta profesija ir programmētājs, tālāk mums aiziet valsts pārvalde, izglītība, pašvaldība. Tās ir kā nozeres, kuras ir populāras, un tad ir aviotransports, pilotu un stjuardi. Tur tās prioritātes vai izvēles mainās gadu no gada? Mainās. Piemēram, šogad, ja ir pirmajā vietā programmētājs kā profesija, otrajā ir inspektors, kas ir policija un iekšlietu darbinieki, tad pagājušajā gadā tas bija apgriezti. Bija pirmajā vietā iekšlietas un policija un tad programmētājs. Un tālāk aiziet gaisa kuģi stjuards, zobārsts, jurists, fizioterapeits, arhitekts un ķirurgs. Tās ir top septiņnieks, kurš regulāri arī katru gadu kādu vietu pamaina, bet standartā īstenībā tas ir diezgan tradicionāli, ka šīs ir tās vietas. Starp citu, arī viena no mūsu ēnām atklāja, ka arī nu, vairāk tomēr gribēja kārtības sargu ēnot, bet tur tas konkurss esot tik liels un arī vecuma ierobežojums tādēļ šodien pie mums. Nu, mums jau ir tas konkurss liels, mums bija jāizvēlēt un nebija jau tik viegli. Nebija viegli, arī kuplu skaits ar šodien, bet nu, mēs esam tādi atsaucīgi. Kā ir ar citiem darba devējiem? Cik tie šogad ir atsaucīgi? Ir atsaucīgi, kā es saku, šis ir rekordliels skaits, ja mums ir šie te faktiski 2000 teju 300 uzņēmumi, kuri reģistrējās. Tātad tā atsaucība ir ļoti liela. Pasaulē, es teiktu, tā ir lielākā atsaucība no uzņēmuma skaita puses. To, ko es gribētu, kad vairāk pat ir skolas vēl aktīvākas, jo mēs zinām to, ka uz populārākajām vakancēm ir daudz lielāks pieprasījums kā piedāvājums, un tad ir atsevišķas profesijas, kuras paliek pat neaizpildītas. Bet ēnu diena ir par jebkādu veidu pieredzi, kas ir saistīta ar karjeras izglītību. Un līdz ar to jebkura pieredze ir laba, un nevajadzētu būt tā, ka jebkura vakance paliek brīva. Un skolēni mums ir vairāk kā šīs te vakances. Jā, arī tev trīs ēnas, mikrofons rokā Līnai. Tāpēc arī jautājuši tev pirmajai, vai tu pirmo reizi piedalies ēnu dienā? Vispār jā. Es esmu bijusi kādās, nu, ēnu dienā kā tādā es esmu piedalīsies, bet tieši šajā oficiālā caur ēnu dienas mājaslapu pirmoreiz. Un kāpēc tieši izvēle krita ēnot Jāni? Es ļoti interesējos par šo organizāciju, nu, Junior Achievement Latvija, un kaut kā ieraudzīju, ka vēl ir brīvas vakances, un tā arī pieteicos. Kā ir Ričardam pirmo reizi ēnu dienā? Caur šo mājaslapu otro reizi. Kopumā esmu bijis uz katru ēnu dienu, kamēr es mācos skolā, un izvēlējos ēnot, jo pats arī interesējos par uzņēmējdarbību, un arī es piedalījies dažādos Junior Achievement Latvija organizētos projektos, arī skolēnu mācību uzņēmumos, tirdziņos dažādos, un man interesēja, kā tas viss notiek aizkadrā, ko mēs neredzam, kas notiek, kā to visu organizē, kā viņi visi izplāno. Kur tu iepriekšreiz ēnoji kādu profesijas pārstāvi? Pagājušo reizi es ēnoju uzņēmējdarbības konsultantu, un aizpagājušo reizi es ēnoju biznesa daļas, biznesa tādu
pārdevēju, kas organizējas tieši ar biznesa klientiem. Nu, var jau redzēt, saprast, uz kuru pusīti tev vēl. Dāvi varbūt arī varētu pastāstīt par to, ko no šīs ēnu dienas tu visvairāk ceri, vēlies, nu, prognozē, ka varētu iegūt sev. Nu, es ceru, ka es vairāk uzzināšu par līderību, jo tā ir ļoti svarīga uzņēmēja darbības sastāvdaļa, kas principā nosaka, vai tavs uzņēmums būs veiksmīgs vai nebūs. Uh-huh. Un ēnu dienā tu piedalies pirmo reizi? Otro, bet pirmo reizi es ļoti neatceros, jo tas bija sen. Un kuras klases jums ir? Desmitā. Desmitā? Devītā. Devītā. Un desmitā. Desmitā. Vai tas nozīmē, ka arī nākamgad piedalīsieties ēnu dienā? Protams. Ir jau vēl kādas citas tās jomas, ko gribētu pāēnot, vai tomēr tajā... Tur ir uzņēmējdarbības jau. Tur jau tur ir skaidrs, tur viss ir skaidrs. Kā līnē. Nu, man ļoti daudz kas interesē. Es gribētu izmēģināt visu, kas ko vien iespējams, un... bet jā, vēl nezinu, ko tieši. Bet kaut ko jaunu arī. Un Dāvim? Man, principā, tas pats moments, kas Ričardam. Tad jūs esat arī par karjeru jau tā sapratuši, ja? Kas jūs gribētu būt, kurā virzienā iet. Ja? Nu, trīs vārdos varat mums ieskicēt. Kas tas būtu? Nu, uzņēmēja darbību, principā. Mm-hmm. Nu, man interesē ļoti daudz kas, bet man arī interesē uzņēmēja darbība. Tā kā varbūt to. Jā. Nu, un man gan jau, ka var uzminēt uzņēmēja darbību. Jā. To var uzminēt. Nu, jums jau priekšā 23. 24. reize. Dienai noteikti, tad arī noteikti vēl vairāk visu varēs saprast. Jā, kā ir ar to atgriezenisko saiti? Vispār pēc tam jaunieši tiešām šobrīd viņi te ir diezgan skaidra pozīcija, uzņēmēja darbību un tā un tā un tā. Vai tiešām arī paliek tajā profesijā? Ko redz, ko var novērot? Liela daļa paliek, mērķtiecīgi izvēlās konkrēto virzienu, ar ko grib saistīt savu dzīvi, bet ne mazāka daļa pasaka tomēr, ka nē, tās ekspektācijas neatbilst tam, ko viņi sagaidīja, un viņi izvēlēsies citu profesiju. Un tas īstenībā arī ir ēndienas mērķis parādīt nevis tikai to, kā tās ekspektācijas varbūt ir dzīvē piepildās, bet tieši otrādi parādīt to realitāti nevis tā, kā tas ir nu, iztēlots un filmās redzēts, ka tā realitāte varbūt ir cita, un tomēr ir vērts pamainīt. Kāda būs tava ikdiena ar ēnām šodien? Man ikdiena, es viņu neesmu saplānojis detaļās, tāpēc, kad es zinu, ka būs vēl intervijas, un tad mēs būsim diezgan fleksibli, bet mums būs gan sapulces, gan astoņos vēl viena radio intervija, un parādīšu visu, kā top mūsu projekti, kā notiek plānošana, un iziesim cauri faktiski visai projekta gaitai.